Re! Viss ēters ir te! Ja jūs braucat uz lielveikalu iepirkties uz divām stundām automašīnu stāvvietā, varat novietot par velti. Taču nedod Dievs, ja jums savajadzēsies uz šo pašu veikalu braukt tajā pašā dienā vēlreiz, jo tad jūs var sagaidīt kāds nepatīkams pārsteigums. Sociālajā tīklā Facebook lielu rezonansi izraisījis lūk šāds ieraksts. Situācija sekojoša. Brauc ar automašīnu uz Rīmi Aniņmuižas bulvāri. Pulksten 11.20 ievadīja automašīnas numurzīmi un uz 10 minūtēm iegāja veikalā. Pulkstenis 15.02 es otro reizi iebraucu tā paša Rīmi stāvvietā. Ievadīju automašīnas numurzīmi un devos uz veikalu. Uzkavējos tur tikai 5 minūtes. Iekāpju mašīnā un man ir naudas sots 30 eiro. Es zvanu un viņi man saka, ka minimālajam intervālam starp reģistrācijām jābūt 4 stundas. Lūk, kā 4 stundu ierobežojuma nepieciešamību mums paskaidroja lielveikala apsaimniekotāji. Šajā konkrētajā gadījumā Rimī nav ēkas īpašnieks, un šī ir ēkas īpašnieka iniciatīva par noteiktiem laika ierobežojumiem. Tomēr ieviestie laika ierobežojumi ir mūsu pircēja ērtībām. Attiecīgi, bieži vien gadās, ka stāvvietās tiek novietots pārkrati, arī to automašīnu īpašniekiem, kuri nav veikala apmeklētāji. Tādēļ, lai veikala apmeklētāji varētu ērti iepirkties un atstāt savu automašīnu pie veikaliem, ir ieviests šis ierobežojošais laiks. Saņēmām skaidrojumu arī no uzņēmuma City Parks, kas apsaimnieko vairākas pie lielveikaliem Rimī esošās autostāvvietas. Tostarp arī Aniņmuižas bulvārī 40A, kur pie soda naudas bija tikusi sieviete, kuras ierakstu atradām sociālajā tīklā Facebook. Klientiem ir iepirkšanās, tiek piedāvāt divas bezmaksas stundas autostāvvietā. Un tās var saņemt reģistrējot automašīnas numuru reģistrācijas kioskā, kas atrodas katrā izniecības centra ieejā. Un lai izvairītos no iespējām, ka, piemēram, tie paši apkārtējo māju iedzīvotāji ar netik labiem nolūkiem mēģina visu dienu stāvēt autostāvvietā, izmantojot bezmaksas laiku, ir paredzēts noteikts tā saucamais nereģistrēšanas periods, kad reģistrēties atkārtot bezmaksas laikam, pēc tam uzreiz nav iespējams. Un reģistrējoties pēc tam, pēc bezmaksas laika, kioska ekrānā parādās uzraksts, ka reģistrēšanās vienreiz ir bijusi un, diemžēl, otrreiz nav iespējams. Gan Rimī, gan City Parks aicina pret šo ierobežojumu izturēties ar sapratni, jo nereti cilvēki, kura darbvieta atrodas tuvākajā apkaimē, jau rīta pusē masveidā ar saviem braucamajiem okupē tikpat kā visu stāvvietas teritoriju, tad ik pa divām stundām atgriežas, atkārtoti pireģistrējot savu auto, un tā visas darbdienas garumā. Rezultātā iegūstot bezmaksas stāvvietu savam auto, kamēr lielveikala apmeklētājiem savus braucumos nav bijis kur novietot, un viņi bijuši spiesti meklēt citas iepirkšanās vietas. Tādējādi radot zaudējumus gan lielveikaliem, gan stāvvietas apsaimniekotājiem. Bet tagad, kad ievies šis 4 stundu intervāls, šādu ļaunprātīgu auto novietotāju esot kļuvis nesalīdzināmi mazāk. Argots Pakalns, Kristaps Dombrovskis, 4. studija.